Re! Viss ēters ir te! Šī gada jauno izstāžu sezonu Rīgas Svētā Pētera baznīca uzsāka ar aizvadītā gada Jāzepa Pīgožņa balvas Latvijas ainavu glezniecībā uzvarētāju profesora Osvalda Zvejsalnieka personāla izstāde Karels un Vilki. Osvalds Zvejsalnieks ir nerimstošs savā radošajā izpausmē. Jā, daudziem Zvejsalnieka daļrade saistās pārsvarā ar latgaliskā atklāšanu. Tad jāteic, ka šī izstāde atklāja mākslinieku tādas trīs lielās mīlestības, kas ir Latgale, Lietuva un Spānija. Man interesē būtībā krāsa. Krāsas emocionālā iedarbība, emocionālā uzlādēšana krāsas. Tur es redzu glezniecības jēgu. Interesē mani pamatā tas, kas saistās ar manu novadu ar Latgali, jo ir tādas specifiskas tomēr krāsu attiecības, krāsu gammas, tāda krāsu dzirdēšana, kuru gribētos nosaukt par latgalisku. Osvalds Zvejsalnieks un Latgale ir nešķiram jēdzieni. Glezniecība, pedagoģiskais un sabiedriskais darbs atklāja meistaru ar daudzpusību un pamatīgumu. Visu mūžu viņš strādājis kā mākslas pedagogs un ilgus gadus bijis Rēzeknes mākslas koledžas direktors. Izstādē Pētera baznīcā aplūkojums mākslinieka pēdējo 10 gadu veikums un jauns pavērsiens pašizpausmē – spilgts, ātrs, ekspresīvs dabas tvērums. Pēdējos gados man interesē etnogrāfija, bet nevis tīri kā tāda grafika, bet vairāk kā tāda krāsa, ja? Un arī šīs etnogrāfijas saistībā dabu. Un es savā mīļajā Krāslavā būdams kaut kā uzdoros, ka tautiskās sagas viņas zied Krāslavas dārziņos, puķu dārzos. Ekspozīcija veido darbi, kas tapuši dabas studiju laikā dažādos plenēros Latgales novados Lietuvā un arī Spānijā. Osvalda Zvejsalnieka personāla izstādes nosaukums Karels un Vilki atklāja jaunu darbu ciklu par Lietuvas ķēniņu Mindaugu. Es jau savā laikā organizēju un vadīju to Mindaugu pieminekļu būvi Aglona arī. Gribu tagad drusciņ padarboties šajā jomā. Pēc tradīcijas konkursa izstāde Jāzepa Pīgožņa balva Latvijas ainavu glezniecībā tiek atklāta Jāzepos, tas ir 19. martā, un par žūrijas vadītāju kļūst iepriekšējā gada galvenās balvas ieguvējs. Tātad Osvaldam Zvejsalniekam šogad būs gods vadīt darbu izvērtēšanu. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.